nāk izlaiduma laiki. Nu, galvenais ir bērndārzā. Garas kleitas, galdi un kur nu vēl viesu mājas. Tas taču ir par traku, tas bērns jau vēl neko nav izdarījis. Un arī 9. Klasu beidzot nekādu varoņu darbu nav pavēdzis. Un arī vidusskolu beidzot vēl neko nav izdarījis. Un vispār arī augstskolu beidzot neko nav izdarījis. Par kaut ko svinēt var pēc gadiem 25. Tad, kad tiešām var teikt, jā, es to paveicu. Šodien sportistiņš vienreiz bijis čempionātā ārpus Latvijas, un tam puisītim jau ir sakāps galvā. Tas nozīmē, ka no viņa nekas nesanāks. Tie, kas ir kaut ko paveikuši, tiem galvā nekāpš. Tie mēdz būt arī kautrīgi, bet strādīgi. Nu, tas ir jebkurā jomā, ar jebkuru vecumu cilvēkiem. Mēdz teikt brīžiem, kad kaunu dalīja, tad viņš mājās nebija. Nu, citiem tā ir. Cits lielās ar cita panākumiem, tā ar vienmēr ir bijis. Bet liela daļa netic pašu spēkiem un spējām. Un tas nāk no bērnības. Šis trakais teiciens, tu varēji labāk, tik ļoti ievaino bērnu. Un ja to klausās katru dienu, tad tā ir ļoti smaga nasta. Kas ir labāk un kas ir pareizi un nepareizi? Jā, mums ir šie bērni, un viņi nav garīgi atpalikuši. Viņiem ir 56. Kods. Un nekautrēties vecāk bērniem to pagādāt, tad viņiem pienākās vairāk uzmanības. Bet viņi ir jomās, kur viņi tiešām ir ļoti ģeniāli, talantīgi. Bet tam, kam ir iedots daudz, tas ļoti bieži dzīvē nepaveic neko, jo viņš nav pieredzis ieguldīt darbu. Nu, tā pa virsu. Un skola arī grēko. Ir jau labi, ka tāds ar viegu galvu, ar kuru var lepoties. Bet tad paiet 20 gadu un ir skolas jubilē, un tas bijušais teicamnieks dzīvē neko nav sasniedzis. Vai vajag? Nu, noteikti, ka nē. Es saku paldies savam krustēvam Herbertam Dorbem, ka viņš man jau 3. Klasē izdzina no galvas to domu, ka ir jābūt teicamniecē. Jo viņam bija tādi labi vārdi. Būdams skolotājs, viņš man 3. Klasē teica, tas nav nekas par skolnieku, kam nav īsts cipari. Un no tās dienas es teicamniece arī vairs nebija. Bet, kā es sev teicu, kā es savai meitai savā lākā teicu, man nevajag tavus pieciniekus, ir vajadzība, lai tajā galvā kaut kas būtu. Un lai galvā būtu, ir jālasa, jāinteresējas par apkārtējo pasauli, nevis par šliešām personīgām dzīvēm, ko kāds velk mugurā un ko ēd, tas galīgi nav svarīgi. Un pasaules vēsturi arī ir laba mācības stunda, jo vēsturi atkārtojās. Un tā pasaule ir tik interesanta. Pat vismazākais kukainīts ir gudrs, un viņam ir vieta šai pasaulē. Arī čūskiņām ir vieta šai pasaulē. Nu, man te zaugtīši ir jau. Es savā laikā zaugtais asces raustīs, viņš ir nekošs. Viņš arī ir kautrīgs. Nu, un ja jums ir kāds šķērslis, es savā laikā čūskai odzē palūdzu, aiziet no cauma, jo es ļoti gribu tās ogas, kas tur aug. Un viņa aizgāja. Mūsu domām ir vibrācijas, mūsu vārdiem ir vibrācijas. Un jebkura dzīvradība, gan augi, gan dzīvnieki, spēj uztvert šīs vibrācijas. Spēj mūs saprast. Bet ir jābūt pazemīgiem savā lūgumā un pateicīgiem savā pateicībā. Mācieties būt pateicīgi un pazemīgi. Lai jums izdodas!